Esmu uzaicināts runāt par projektu, kuru esmu vadījis vairāk kā 20 gadus. Un kuru noteikti jūs visi labi pazīstat. Ja kāds vēl nezin, es došu nelielu mājienu. Tam ir viss tiešākais sakars ar dziesmām un mūziku, ar kuru jūs esat izauguši. Tā ir mūzika, ar kuru ir izauguši jūsu bērni, un tās ir dziesmas, pateicoties kurām Latvijas vārdu pazīst Eiropā. Kad mani uzrunāja fóruma veidotāji, viņi man teica, mēs gribētu zināt, kā tev tas izdevies. Kāda ir šī inovatīvā projekta, šīs grandiozās muzikālās mašīnas panākumu atslēga? Es ilgi domāju. Un sapratu, ka uz to nemaz tik vienkārši nevar atbildēt. Es kā grupas menedžers tik tiešām esmu pavadījis ļoti ilgu laiku kopā ar saviem mūziķiem. Mums ir izdevies iekarot gan vietējo mūzikas tirgu, gan iekļūt Eiropas hītu virsotnēs, gan izbraukā tūrēs Austrāliju un Āziju, bet ja man jāatbild vienā teikumā, jā, to nav tik viegli izdarīt. Sākumā man bija sapnis nodibināt, izveidot labāko mūzikas grupu, kādu Latvijā vien varētu radīt. Es gribēju uzaicināt labākos mūziķus, labākos ģitāristus, labākos bundziniekus un vienkārši, lai visi kopā spēlētu. Bet tad izrādījās, ka tas nav tik vienkārši. Bija vajadzīgs vēl kaut kas. Nepietika, ka es saicinu kopā visus labākos. Nu, tā lai nesakoties, tas būtu tāpat, kā es bļodā samestu iekšā no leduskapja labākās produktu sastāvdaļas un cerētu, ka tur iznāks, piemēram, tiramisu. Tur bija vajadzīgs vēl kaut kas, bet kas? To es toreiz nezināju. Bet beigās tomēr mums viss notika, viss sakrita īstajās vietās, un kā mēs mūzikas biznesā mēdzam teikt, labāk ir vienreiz dzirdēt, nekā tūkstoši reizes redzēt. Dāmas un kungi, jūsu mīļākā grupa šodien šeit ar jums. Es atceros to pašu pirmo reizi, kad es viņus pirmo reizi ieraudzīju uz skatuves. Jūs saprotiet, vajag saprast vienu, tas bija vienkārši dievīgi. Es taču burtiski uzaugu ar viņu mūziku. Tā deva man spēku, tā man iedvesmoja. Tā lika man paskatīties uz sevi spogulī mirkļos, kad likās, nu visi ir slikti. Un teikt, vecīt, nav viss tik slikti, kā varētu likties. Es esmu katreiz turējis rokā basu. Nu, basu. Vēl raustīs tās stīgas. Vienmēr ir tāda sajūta, ka tu no viņa nekad neko nevar dabūt ārā. Bet tas vīrs viņš to dum. Viss, aiziet. Tā skatu viss kustās, tas gaiss pilnīgi vibrē, tās basiņas dum. Viss sākās. Uz skatuves vienmēr iznāca, pirmais vienmēr iznāca ģitārists. Tad ieskanējās pirmie akordi. Tad viņš vienu stīgu, otru stīgu, trešo stīgu, kombinācija. Es likās, ka viņš ir izspiedis pilnīgi visu no tās ģitāras, bet saprotiet, viņš turpin. Meitenes kliedza un spiedza un Džeki nu, atlaida matus. Tas bundzinieks, viņš paņem tās vālītes un, saprotiet,
Viņš teica, ka tu pats paņem vālītis. Tas viss stadions burtiski noelsās. Viņš... Un tie mati kratās, un tas ūdeņš šķīst. Tas vienkārši izrāva visu ārā. Es nedomāju, ka Latvijas mūzikas vēsturē un es pat teiktu, Latvijas vēsturē vispār ir bijusi kāda grupa ar lielāku ietekmi. Jā, bija rokopera Lāčplēsis, bet tas bija sen. Bija Menuets, bet kurš tos atceras? Credo? Nav, nav. Bet viņi, tā ir cita dziesma. Viņa mūzika lika man paskatīties pasauli daudz savādāk. Es sapratu to, ka es varu būt jebkas, pilnīgi jebkas, ka visas robežas, tās ir vienkārši galvā. Mēs paši tās sev uzstādam. No viņiem mēs visi varam mācīties. Es viņus dievinu. Es varu viņiem kaut ko nodot? Tiešām? Godīgi. Viņi tiešām redzēs to? Ārprāts. Es nezinu, ko es varu pateikt. Es jūs dieviņu. Nu, Leģendas. Viņi ir leģendas. Tur nav divu domu. Atceros pirmo mēģinājumu, es jūtos vientuļš, bet tas nebija nekas neparasts. Tā es biju jūties līdz tam patstāvīgi kopš bērnības, un kas attiecās uz mūziku. Es teikšu, ka man nekad neizraisīja nekādas dziļākas emocijas par riebumu. Viss tradicionālais, viss iepriekš dzirdētais. Un tikko, kā es izdzirdēju radio, kā es izdzirdēju tās skaņas, kurām es zinu piedziedājumu, ka viņš tagad līdz sāksies, un tur būs modulācija otrajā trešdaļā. Un tad būs tas augstais falsets, tas viss mani izraisīja tādu vieglu nelabumu, un es vienmēr esmu tiecies uz to jauno, uz to apzināti meklējošo noti. Un es ar šādu noskaņu ierados pie saviem jaunajiem grupas biedriem uz mēģinājumu, un es sapratu, ka es atkal esmu viens, neviens mani nedzird, bet es nesamisu, es izlēmu, es turpināšu to darīt, kamēr visi pamanīs, kamēr visi pacels galvas no zāles, no tumsas, no meža, kuram galotnes aizsardz sauli un zvaigznes, un es rādīšu gaismu. Es rādīšu gaismu, kur ir tas jaunais, un es vedīšu viņus visus līdz, es spīdināšu to gaismu, kamēr viņi pamanīs, es spēlēšu, es visu darīšu tieši tāpatās. Vientuļš, viens pats. Es būšu kā lāzers. Un tad es arī izdomāju, tā pirmā mana kompozīcija sauksies lāzers. Ar jaunām skaņām mūzikā ir tāpat, kā ar jaunām sejām politikā. Visi gaida, visi pieprasa, bet līdz topam vienalga var aizvilkt tikai vecā lokomotīve. Varētu teikt, ka man bija izdevies atrast mūzikas garu. Tai bija spārni, ar ko uzlidot mākoņos, bet vajadzēja vēl arī kājas, ar kurām stāvēt pie zemes. Mūzikā
Svarīga ir viena lieta. Tas ir piedziedājums. Jā, es vienmēr to esmu teicis, es to mācu arī saviem bērniem. Piedziedājums ir tavs kapitāls. Jā? Ja tev ir labs piedziedājums, turies pie tā, vai ne? Izmanto to katrā savā dziesmā. Nu, kā saka, tur pantiņus var pamainīt, jā, tur dziesmu nosaukums arī var pamainīt, bet piedziedājumam ir jāpaliek tam pašam, jo cilvēks zina tavu piedziedājumu. Ja? Tātad viņš zina arī tavu dziesmu. Un ja viņš zina tavu dziesmu, tad viņš arī klausās tavu dziesmu. Un tad viņš maksās par tavu dziesmu. Jā, jā. Un es saku vienmēr, nevajag rakstīt mūziku atvilknē. Vajag rakstīt to, ko klausās pa radio. Vai ir veiksmes formula mūsu biznesā? Jā. Protams. Ir. Vajag rakstīt to, ko cilvēks vēlas dzirdēt. Jā. To, pie kā viņš ir pieredzis? Nu labi, drusku kaut ko pamainīt, vai ne? Nu, jaunu ar kaut ko gribās. Nu, jā. Veiksmes formula jebkurā biznesā. Jā, un tā lieta ir tā, nu, saprotiet, mēs esam profesionāļi, ja? Mēs tā kā jūtam drēbi un, nu, tas avangards, ja viss, kas ir, tas viss, tas novatoriskais. Nu, man puika labāk uzrakstīt. Nu, protams, nu, bērns var uzrakstīt labāk. Bet uzraksti muzikas balvas uzvarētāju dziesmu. No? Bet uzraksti, ja? Tāpēc es saku, vajag rakstīt priekš cilvēkiem. Un cilvēks dar ko? Klausās radio. Ja? Un par radio skan kas? Par radio skan piedziedāju. Un kad tu brauc ar mašīnu, vai ne, dzird jā, savu, jā. Savu gabalu, skan par radio. Jā. Tu jū, ir. Ir, nu būs hīts, nu mājās jau un duškabīna, protams. Nu, jā, nu protams, nu nevar nebūt, ja tavs hīts ir tāds pats kā iepriekšējais, ja? Un kā vēl pirms tam, nē, nu protams, ir jāpamaina bišķi, kaut kas ir jāpamaina, ja, lai tev neapsūdz plaģiātismā, ja? Nu, vai arī, nu tā ir māksla, tā ir visa māksla, saprotiet, tās pašas grieķu skulptūras, ja? Nu, viņas taču visas ir vienādas. Tieši tā. Nu jā, nu ej un tagad pasaka, kurš, jūs varat pateikt, kurš kuru ir uztaisījis? Nevar pateikt, jo līdzīgāk, jo vienādāk, jo labāk. Un tas pats muzikā arī. Nu, un komponistam es uzskatu vispār ir tikai viens uzdevums – rakstīt jā. To, ko pie kā cilvēki jau ir pieraduši, jā. Ko viņi atpazīst. Nu labi, drusku kaut ko pamainīt, lai neies uz plaģiātus. Vajag. Jā. Un nu, teiksim arī, Eirovīzijas uzvars atslēga ir kas? Atkārtošana. Nu ko, aiziet. Simtiem jūģu nobraucis mans auto, motors rēc un riepas viegli švīkst. Un man vienalga diena ir vai vakars, tik tevi satik gribu lūst vai plīst. Un man vienalga diena ir vai vakars, tik tevi satik gribu lūst vai plīst. Tas jau bija krietni labāk. Latvietim kā pārsvarā lauku cilvēkam drošība un paredzamība ir ļoti svarīgas lietas. Aiz ziemas jānāk pavasarim, aiz katra pantiņa jānāk piedziedājumam, droši un skaidri tā tas ir. Bet tad arī mūsu robeža paliek sēta uz visu mūžu. Un es sev jautāju, vai es gribu samierināties ar eksistēšanu provinces sestrādē, vai arī riskēt un iet pa sarkano paklāju. Bet, lai izietu pasaulē, tur vajag kaut ko jaunu. Un es teicu puišiem, mums tagad gandrīz jau viss ir. Mums tagad vajag tikai to punktiņu uz i. Mums vajag to robiņu ābolītī, kas vienkāršu datoru pārvērš ābolītī. Mums vajag to šķipsniņu kokaīna limonādē, kas no cukurūdens pārvēršas par Coca-Colu. Un tad pa studijas durvīm ienāca viņa.
dziesma, ir dziesma. Ar dziesmiņu es cēlos, ar dziesmiņu es gulēt gāju. Kopš es sevi atceros, man vienmēr ir pavadījusi dziesma. Soli pie soļa, dienu no dienas, noti no noc. Dziesma ir cilvēka saruna ar kosmiskiem spēkiem. Dziesma ir lūkšana. Dziesma ir spēks. Nekad nerunā, kad cilvēks dzied. Nekad neēd, kad cilvēks dzied. Cilvēks, kas dzied, ar debesīm runā. Skaties, ka viņš nepasaka par tevi kaut ko sliktu. Es esmu savas mātes bērns, un mana māte ir savas mātes bērns, un viņas māte ir vēl citas mātes bērns, bet mēs visi esam dabas bērni. Kā dzīpari lielvārdas jostā, mēs visi dziedam vienu un to pašu melodiju. Kliedziens ir pirmatnēja melodija. Mēs dziedam jau dzimstot. Mēs viens otru atpazīstam pēc dziesmas. Mistika? Nē. Tās ir gadu tūkstošos krātas un glabātas zināšanas. Mums tās ir unikālas. Un vai mēs varam ar tām nedalīties? Vai mēs varam tās atstāt pie sevis? Nē, nekad. Daba mums ir devusi tās, lai mēs dotu tās tālāk. Bez naudas, bez nosacījumiem. Ņemiet, ņemiet un klausiet. Uzklausiet, kad es ar debesīm runāšu. Par jums, mani mīļie, par jums es runāšu. Ja mums projektā līdz šim pietrūka unikalitātes, tad tagad mēs bijām īpaši pēc pilnas programmas. Mums likās beidzot līdz ar viņas atnākšanu, mums ir viss, ko mēs varētu vēlēties. Mums bija gan resursi, gan inovācijas, gan unikāls stāsts, gan vieta un laiks, kur notikt brīnumam. Mums atlika tikai ieslēgt mūzikas instrumentus un sākt spēlēt. Un hīti dzims viens pēc otra. Aiziet, sākam. Katra sekunde ir neizmantots radio reklāmas laiks. 1, 2, 3, 1, 2, 3, aiziet! Jau simtiem jūdžu nobraucis mans autos. Jau motors rēts un riepas viegli švīst. Man vienalga diena ir vai vakars, tik tevi sati gribu būs vai brīvīs. Bet tas, kas atskanēja, tas, ko mēs varējām radīt, es pat nezinu, kā lai to nosauc. Kad es biju mazs puika, es vasaras pavadīju laukos un vienreiz es redzēju, kā vērsis ar govi pārojās. Es jums saku, tās skaņas bija operas ārijas salīdzinājumā ar to, kā izklausījās mūsu pirmie ieraksti. Un es nevarēju saprast, kā tas var būt.
Mums taču bija visi labākie profesionāļi. Mums bija jaunas idejas, inovācijas un nekas kopā neskanēja. Es nevarēju to vairāk klausīties. Ir jāmāk sākt un jāmāk laikā beigt. Bija brīdis pielikt tam punktu. Es pateicu viņiem visiem paldies par mēģināšanu un pacēlu cepuri. Es biju mēģinājis. Es tik tiešām gribēju, lai izdodas, bet acīm redzot, tā nebija mana lieta. Es pārdevu visu, kas man piederēja, un pārcēlos uz dzīvi laukos. Turpat, kur biju pavadījis savas bērnības vasaras. Neiznāca no manis mūzikas menedžeris. Varbūt iznāks lopkopis. Līdz vienu dienu es krāvu gubās sienu. Te pēkšņi apmācās laiks. Es stāvēju lauka vidū. Vējš norima un iestājās klusums. Tas bija klusums pirms vētras. Varēja dzirdēt, kā pieklust putni, kā visa daba gatavojas lielajam izvirdumam. Un tad tas sākās. Zibensdārdi un pērkons un tunoņa pāri visu lauku. Es stāvēju viens pats lauka vidū, nekur nebēgt, neiet, un taisni tai brīdī caur mani izskrēja tāds kā verdošs enerģijas lādiņš. Radinieki teica, ka bija atraduši mani nākamajā rītā. Bez samaņas guļam turpat lauka vidū. Vajadzēja vēl kādas divas nedēļas, lai man piedabūtu pie dzīvības un veselības. Bet lai kā arī nebūtu. Tiklīdz es biju piecēlies no gultas, es viņiem teicu, paldies, bet es dodos radīt slavenāko grupu Latvijas vēsturē. Ar zibens spērienu manī pēkšņi bija ienākusi atskārsme. Viņi visi bija lieliski mūziķi, bet viņi spēlēja katrs pats par sevi. Ja man izdotos viņus apvienot, sajust, lai viņi sajūtu sevi kā vienotu organismu, kurš spēlē katrs savu partiju, bet tajā pat laikā neaizmirst par citu, kurš spēlē kā solis, bet tajā pat laikā atceras, ka ir grupa. Ja man tas izdotos, tad mēs būtu spējīgi radīt kaut ko ļoti, ļoti īpašu. Es sazvanīju puišus, sazvanīju meiteni, izstāstīju viņiem visu, ko zibens manī bija iespēris, un tad mēs vienkārši ļāvāmies, lai viss notiek kopā. Ko tu tur dzeri? Tēju. Kādu? Zāļu. Kādu? Piparmētru. Normāls motīviņš. Šitā. Okay. Mēs ar tevi dzērām tēju, nedomājāmies par vēju, sildījāmies rokas savas, tūrot laukstās krūzes tavas. Par mētru tējas krūzē raudzīties var ilgi, ilgi. Varbūt tur kāds kuģis kursē, varbūt tie ir zaļi vilgi.
Kuzņēca porcelāna, pīt par metru tēļu, gardā opaslēni, uzpastējā neparastā mīlde. Kuzņēca porcelāna, pīt par metru tēļu, gardā opaslēni, uzpastējā neparastā mīlestējā. Mīlestējā, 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 tas tomēr būtu kuļuģis, tad es aizbrauktu pie tevis. Sēdēt uz krūzes malas, kājas pievilcis pie sevis. Piparmētu rūdens zāles, kūtinātu manas pēdas. Varbūt tās ir miegas zāles, laikam tagad esmu mājās. Kuzņēca porcelāna, piparmētu tēja, gardā opaslēni, kustastējā neparastā mīlsta. Kuzņēca porcelāna, piparmētu tēja, gardā opaslēni, kustastējā neparastā mīlstējā. Mīlstējā, mīlstējā, skatoties kā tavas lūpas, maigi pieskaras pie krūzes, uzbangot mani jūtas. Tā kā vētru tējas krūzē, raucītos tu manās acīs, manas skatītos tev pretī, tava roka manu glāstīs, kura gulēs savā klēpī. Kuzņēca porcelāna, pipar vētru tēja, gardā opaslēni, kustastējā neparastā mīlestējā. Kuzņēca porcelāna, par metru tēk, gardā opaslēni, kustasējā neparastā mīlde. Kuzņēcova porcelāna, pipar metru tēk, gardā opaslēni, kustasējā neparastā mīlde. Kuzņēcova porcelāna, pipar metru tēk, gardā opaslēni, kustasējā neparastā mīlde. Paldies!